Re, viss ēters ir te! Turpinam ar vēl kādu, es gribu teikt, medicīnisku aktualitāti visnotaļ. Ir eksperti, kuri visai kritiski izteikušies par Pērnu veselības ministrijas izsludinātā onkoloģiskās modrības gada laikā paveikto. Šodien šī gada rezultātus, tas ir pērnā gada rezultātus, vērtēs arī Saeimas sabiedrības veselības apakškomisijā. Un šobrīd esam sazinājušies ar apakškomisijas vadītāju Romualdu Ražaku. Labrīt! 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 Šodien Saeimā ne tikai vērtēsiet Pērno onkoloģiskās modrības gadu, bet arī vērtēsiet un rosināsiet arī jūs personīgi dibināt tādu onkoloģijas pacientu atbalsta deputātu grupu. Kāpēc nepieciešam šādu grupu un kā tieši tā darbosies? Iepriekšējā gadā šī prioritāte bija izsludināta, taču analizējot rezultātus ar onkoloģisko pacientu atbalsta organizācijām un specialistiem konstatējam, ka nekādas būtiskas pārmaiņas nav panāktas. Un tāpēc tieši mēs atbalstīsim šo onkoloģisko pacientu organizāciju alianses iniciatīvu vismaz 16. Un 17. Gada veselības ministri uzturēt šo prioritāti, jo ne diagnostika, ne ārstēšana, nu, nav panāktas būtiskas pārmaiņas, slimniekiem garī ir jāgaid, un salīdzinājumu ar citam Eiropas valstim Latvija ir daudz lielāks velīnajas stādijas atklāto ļaundabīgo audzēju īpatsvars, ka rezultātā arī būtiski augstākā mirstība. Tad sakāt, ka onkoloģiskās modrības gads nav noritējis tik veiksmīgi, kā tam vajadzēja noritēt, piemēram? Nu, tika sāsināta uzmanība šai problēmai, taču būtiskas pārmaiņas panāktas netika. Ražakungs, mēs sakam jums paldies un vēlam veiksmīgi šodien darba dienu parlamentā, lai tiešām izdodas nonākt pie vērtīgām atziņām. Paldies par sarunu.